Vai tavai kompānijai pieder vismaz viens transporta līdzeklis, kas tiek izmantots ikdienā darba vajadzībā? Ja jā, tad klausies uzmanīgi. GSM Auto ir sistēma, kas radīta, lai ietaupītu tavu laiku un naudu. Kā? Pirmkārt, tu ietaupīsi izmaksas par degvielu. GSM Auto risinājumi nodrošina iespēju pārbaudīt, kad, kur un cik degviela tika uzpildīta, vienlaicīgi salīdzinot ar nobraukto kilometru daudzumu. Tādā veidā tu, nekavējoties, varēsi redzēt atšķirību braucienos un tās novērst. Tā kā sistēma fiksē visus gadījumus, kad mašīna stāv var ieslēgt dzinēju ilgāk kā 3 minūtes, tad konstatējot to, ir iespējams lūgt transporta līdzekļu vadītājus lietot degvielu ekonomiskāk. Sistēma nekavējoties ziņo arī par degvielas zādzībām no uzņēmuma transporta līdzekļu. Pētījumi rāda, ka sistēmas izmantošana samazina uzņēmuma degvielas patēriņu. Otrkārt, tu vienmēr zināsi, kur atrodas tavi transporta līdzekļi. Viens skatiens kartē, un tu redzi savu transporta līdzekļu vietu, virzienu un ātrumu, vai arī stāvvietu. Tu vari pārbaudīt, vai uzņēmuma transporta līdzekļi atrodas vai atradās pareizajā vietā, pareizajā laikā. Ja transporta līdzekļu ierašanās laiks ir tavai kompānijai svarīgs, tad ir ļoti viegli. Piemēram, sasaistīt darbinieku bonusu sistēmu ar precizitāti attiecībā uz ierašanās laiku. Papildus ir iespējams redzēt darba vietu, kā arī saņemt informāciju mirklī, kad transporta līdzeklis dodas prom. Ja tavs transporta līdzeklis tiek nozagts, tad ar sistēmas palīdzību ir vieglāk un ātrāk to atrast. Treškārt, ziņojumi un cita nepieciešamā informācija par transporta līdzekļu lietošanu tiek sagatavota automātiski. Nav nepieciešams tērēt laiku, lai aizpildītu daudz veidlapu. GSM Auto risinājumi. GSM Auto ieraksta visu valsts uzņēmuma dienestam nepieciešamo informāciju par visiem maršrutiem. Papildus sistēma sagatavo arī ziņojumus, ko var saglabāt savu uzņēmuma datubāzē. Šie ziņojumi uzsvērs visus pozitīvos un negatīvos aspektus, kas ir saistīti ar tava uzņēmuma transporta līdzekļu izmantošanu. Ceturtkārt, transporta līdzekļu tehniskā apkope vienmēr tiks paveikta saulaicīgi. Sistēmā iekļautais transporta līdzekļu uzturēšanās moduls nodrošina, ka tavas kompānijas darbinieks saulaicīgi saņems informāciju par nepieciešamo transporta līdzekļu tehnisko apkopi. Piektkārt, tu maksāsi mazāk par satiksmes noteikumu pārkāpumiem, jo uzņēmuma transporta līdzekļi brauc atbildīgāk un ekonomiskāk. GSM Auto risinājumi. GSM Auto ieraksta visus ātruma pārkāpumus un informē tevi par tiem ar īsziņas starpniecību, ja vien vēlies. Ar sistēmas palīdzību tu vari dot arī tiešsaites instrukcijas transporta līdzekļu vadītājiem drošā un ātrā veidā. Tādējādi nav nepieciešams lietot mobilo telefonu vai īsziņas, kas varētu traucēt autovadītājus. Papildus ar sistēmas palīdzību tu vari analizēt autovadītāju braukšanas stilu un nepieciešamības gadījumā lūgt tos apmeklēt ekonomisko autovadītāju kursus. Sestkārt, ievadot sistēmā visas nepieciešamās pieturvietas, sistēma pati norādīs īsāko un ekonomiskāko maršrutu. Pēc tam ir viegli pārbaudīt, vai autovadītājs sistēmas norādījums ir ņēmis vērā, vienlaikus analizējot ieguvumus, ja ir izmantots sistēmas ieteiktais maršruts. Septītkārt, GSM Auto risinājumi. GSM Auto veicina uzticību darba devēju un darbinieku starpā. Piemēram, ir iespējams vienoties, cik bieži darbinieki var izmantot uzņēmuma transporta līdzekļus personīgām vajadzībām. Tādējādi savstarpējās aizdomas vai bezjēdzīgie apvainojumi ir lieki, jo visi braucieni ir redzami sistēmā. Ja uzņēmuma transporta līdzekli lieto vairāki darbinieki, ir iespējams izmantot reģistrācijas sistēmu, kura parāda, kurš darbinieks kurā laikā var lietot transporta līdzekli. Pateicoties personīgajai atslēgai, ir iespējams noskaidrot, kurš darbinieks tiešām vadīs transporta līdzekli konkrētā brauciena laikā. Un visbeidzot, GSM Auto risinājumi ir elastīga sistēma, kas var tikt piemērota tavu uzņēmumu vajadzībām. Nav nozīmes tam, vai uzņēmumam pieder 1, 5, 100 vai 1000 transporta līdzekļi. GSM Auto vienmēr ir izcila izvēle. Iepazīsties arī ar mūsu drošības sistēmu pakalpojumiem, mājas uzraudzību, mašīnas uzraudzību, video novērošanu un vājstrāvu sistēmas.